Kuļot labību un apstrādājot zemi, var iekrist 80 gadus senā pagātnē, burtiski. Kāda zemnieka tīrums atklājas unikālu kara laika liecību. Otrā pasaules kara bunkuru, kas ir ļoti labi saglabājies, tā atrašanas vieta pagaidām tiek turēta noslēpumā. Plašāk stāsta Judita Čunka. Šis tīrums kopts jau daudzus, jo daudzus gadus. Te pāri gājusi meliorācija, augušas bietes, sēti, graudi. Līdz nu pat traktoram strādājot, zem riteņiem pēkšņi pavērās zeme. Par atradumu traktorists pavēstīs saimniekam, kas sazinājas ar speciālistiem, kuri nodarbojas ar kritušo karavīru meklēšanu, lai pārbaud, vai bunkurā nav mirstīgo atlieku un bīstamo lādiņu, lai var droši apstrādāt lauku. Tā ir vācu aizsardzības līnija. Vien principā pēdējā aizsardzības līnija, kurā tika vēl principā noturēts Kurzemes katls. Pēdējās kaujas, kuras norisinājās, bija šeit respektīvi. Pēc tam jau tālāk bija kapitulācija. Karaspēks, Krievu karaspēks aizgāja vēl tālāk ar nelielām kaujām 45. Gada vasarē. Bunkurs bija tukšs, nemirstīgo atlieku, ne ieroču, nekādu citu lietu. Kur tieši vācu bunkurs atrasts un kas ar to notiks turpmāk, pagaidām netiek atklāts, lai nelegālie racēji neizpostītu. Pamatīgi būvētais vācu bunkurs bija dziļi ierakts, tamdēļ labi saglabājies. 80 gadus zem zemes viņš ir bijis principā kā iekonservēts. Reāli šī bunkurā tāpatās ir kā ūdens iekšā, ja, bet netiek klāt. Skābeklis netiek svaigs gaiss klāt attiecīgi, jo zemes kārta diezgan iespaidīga virspusē. Tas ir apmēram no 1,20 līdz 1,50 ir zemes kārta, kas ir virsū. Tad ir, pēc tam bija trīs kārtas ar baļķiem, kas ir griesti. Atšķirībā no daudziem citiem bunkuriem, kas ir teiksim, frontes līnijās arī sastopami, šis bunkurs ir veidots principā gandrīz kā guļbaļķu ēka, kura ir stūru savienojumi. Baļķi ir numurēti. Un tas liecina par to, ka tas bunkurs ir bijis izveidots un sastelēts citā vietā, tad viņš ir jaukts ārā un attransportēts un zemē ieguldīts šeit, nu, šinī vietā. Zemes īpašnieks lūdzis arī pārmeklēt visu tīrumu un tā apkārtni drošībai, vai neslēpjas kādi kara laika lādiņi, ja jau te ir stiepusies aizsardzības līnija. Un kara laika spridzekļi ir atrasti. Par bīstamajiem atradumiem paziņots policijai un zemessargiem, kas nodarbojas ar sprādzienu bīstamu priekšmetu iznīcināšanu. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.